savā atnācis uz mūsu visu uzstāšanos. Ir ļoti liels prieks jūs redzēt te. Tā, mani savs Dmitrijs, ja es šodien parādīšu jums vēl dažs triks. Bet saku, mēs bišķi apģērbšos, tā liekas smukāk. Ja, un man baigais viens palīgs. Kas varētu būt? Jā, es dzirdu no turīs. Bišķi lielāk. Bet tas tam arī tev. Ja? Bišķi lielāk. Varbūt kā... Pagaid. Tā, varbūt var jūs palūkt? Jā, jūs. Jā, jūs tu tur bērns priekšā. Un kā jums ir vārds? Inga? Prieks. Paplaudēm Inga. Ja? Ļoti labi. Inga, vai jums patiks skatīties filmas? Jā, ļoti. Kurā ir jūsu mīļākā filma? Nav. Seriāls? Un kā jūs saucās? Viss seriāli. Agrāk, kādu laikā tur bija tāda filma, kas nāca Matrix. Tur bija ļoti interesants moments, kas nāca manuprāt, jā? Ja? Tur bija moments, kad mans puisens skaties uz karoti vai uz takšu, jā? Ja? Un tā karote, viņa aku priekšā saka locenties, jā? Ja? Mēs mēģināsim to īstenot šeit un patās. Tāpēc ļoti uzmanīgi šo karotu takšu. Jūs redzat? Bišķi sasildīsim šo dakšu un bišķi parīvēsim to šai vietā. Viņa kļūst tik miksta un silta, varēs gan viska noņemt uz galvu. O, ziniet ko? Man kaut kur viena vesela, lai jūs arī varētu šo pamēģināt. Paņemiet dakšu pargaldi, bet arī īstajā? Ja? Nekāda bolsa, nekāda nav. Jā, pareizi, tu skatu kā jā. Jā, ar kur rokas paris rakstāt? Ar kreiso vai labo? Ar labo, jā? Es teicu labu rozu šitā. Mēs mēģināsim izdarīt šitā. Tā. Pasakiet stop, kad labāk tiek. Mēs ir atlocījis vienu zosu. Mēs mēģināsim šito atkārtot vēlreiz. Varbūt samaiknot roku, kā es gribētu. Jā? Pasakiet stop vēlreiz, kad labāk tiek. Var palūkties bišķi parīvēt to dakšu šitēt? Šai vietā? Jā. Ļoti labi. Tu silti, ka viņi kļūst siltāk? Proti, jā? Nē? Augstā būt. Mēs parīvēsim to šeit. Parīvēsim to šeit. Un tā dakša kļūst tik silta, ka gadrīz, ka varēs klūst no rokā. Redziet? Jūs patikais pakrāns? Lūdzu, tas jums neliels suvenīrs, lai būtu prieks mājās. Paldies jums! Tā, kur bija mans mazais draugs? Kur bija mazais draugs? Nāc tagad pie manīt. Jā, nāc pie manīt. O, kad ir zelts? Kad ir zelts? Kā ir? Neko nesam. Marcels. Marcels? O, ļoti labi. Zini ko? Mēs vakariem darījām tā. Man bija krēsls, es liku bērnus krēslu, lai visi varat redzēt tevi. Bet mēs šodien laikam tā nedarīsim. Bet zini ko? Es tev iedošu vienu salu. Paņem lūdzu vienu salu. Jā. Jā, paņem. Atver to lūdzu un parādi visiem. Kā arī man būs viena burunmuviņa. Jā? Skatiet, mums ir salvedība, mums ir masels un mums ir burunmuviņa. Lūdzu. Mēs šito te salvedību paņemsim un sarausim divās daļās. Redz? Mēs to atkārtosim. Gribi pamēģināt? Nē. Sarauj to. Jā, ņēmu pārplēšu divās daļās. Jā, parādi. Droši. Jā. Nebaidies. Jā, ļoti labi. Jā, skaties. Paņem burunuviņu. Tu zini kādus burunvārdus? Kādus burunvārdus zini? No, ko tu aizdomājiesi? Afrikadabra vai patās? Ir tas labs variants. Skaties, mēs mēģināsim izdarīt tā. Šitos te visus daļies, šitās visas mazas daļies, mēs sarīvēsim vienā bumbiņā. Redzi? Bet ar tavu buristikas palīdzību, mēs visas šīs te bumbiņas padarīsim atkal vienā veselā. Skaties, pieskarīsim bumbiņai ar buramnoviņu un pasaki aprikadāpu. Jā, un vēl skaļāk?
Znači, da je bilo ovak stvar jedan sad. Sjeti kola. Usput. Most. Tiješ sa na sta. Kad vese sta zdaljes, apelir jedan sestus. Sveći? Petrika su lopak. Skade, les vara vizde tala je bin sari pazu. Prvo nuše jedan. Skade. Bilac, ribe, pris. On vidi snepus. Bilo je gdje, on pa vidi sam.
izgājis. Bet zini ko? Mēs viņus varam satvērt. Zini kādā veidā? Iedod roku. Skaties, zini ko? Mēs atkārtosim šito... Var izbērt. Skaties. Mēs šito atkārtosim, mēs mēģināšam pastāstīt, kā tas tika darīts. Mēs ievaram sāli savjā. Lūdzu šādi. Diezgan daudz sāles. Tā, mēs tev liekam to sāles malā. Skatīt, tu zini, kāds burambārds sāles? Principā, kad es prasu tev burambārds, es ļoti, ļoti akurāti ieberu sāles sev rokā. Iedur, un viņam pa šeit nonāk, iedulot savu roku. Iedur roku, atver, atver roku. Tu vari pārmest sāles pāri plecam uz labu laimi. Ja? Tikai nemetur tur cilvēki. A tu esi mēs, bet tu labi, ok? Paldies! Zinies ko, mēs tagad uztaisim visi kopā tādu vēlēju vingrinājumu. Tagad jūs visi jau labu laikļus sēdējuši. Uztais tev rocis lūdzu šitā, ja? Tie cilvēki, kas ar kameru, jā, var to nedarīt, jā. Jā, iztais tev rocis šitā. Tā, parādām šitā ikšķīšus, jā, ļoti labi. Ikšķīšus nolaiž uz leju. Izdzami. Tagad krustēm roku šitā. Satveram tā. Satveram, jā. Jā, oļc. Šitā, labi, jā, ļoti labi, jā. Tā, un mēs tagad mēģināsim pacelt šitā ikšķīšus augšu. Viens, divi, trīs. Tā. Kur ir tie sekmīgākie? Kur ir tie cilvēki sekmīgākie? Tā. Ziniet ko, tā, ir kas, kas vēl sanāca? Kas te nodarījusi jaunu? Tā, bet tagad es gribēšu kādu jauku meitenīti. Var palūkt? Ir te kādu jauku meitenīti? Tu esi jauka meitenīti, jā? Nāc tik pie mani, jā? Kā tie ir vārdi? Nīšu, esi ne? Skatiet, zini ko? Es tev parādīšu vienu triku. Es paņemšu vienu bumbiņu. Redzi? Tev galviņā bija viena ļoti smukā, purvīga bumbiņa, kura ir ļoti īpšu strēs. Kad tu vari paņemt, uzpūst, lai izgaist. Lūdzu šādi. Jā, vēlreiz pavērtot, viņa parāds. Dažkārt notiek tā, ka šī bumbiņa netik pazūt, bet arī ceļo. Pavērķi uzmēr, kurā rokā tā ir? Vai arī te. Skaties, kurā rociņa tā ir? Kā tu domā? Jā, pavērķi uzmēr. No, vai te. Skaties, kurā rociņa tā ir? Vai te, kurā rociņa tā ir? Vai te, kurā rociņa tā ir? Te vai te, kā tu domā? Parādi savu abas divas rocis, parādi abas divas rocis, jā? Mēs tā, tā pie mani, viņš klāk, jā? Šitā, lai es varētu bumiņu stolīt, tenies, mēs paņemsim vienu bumiņu šeit, nu gandrīz, paņemsim, iedosim tev otru bumiņu, patrīk cieši, neatdarotu, jā? Mēs tagad izdarīšu tā, lai šī bumiņa kļūst neredzama, ļoti akurāti, ievietosim tev rokā. Skaties, kas sanāca! Hei, saļiet šitā pamēģinie. Zini ko, tev ir te draudzini. Ir tā kāda draudzini te. Tu gribi par kādu iepazīties? Ar kādu jauku puisēm? Nā, tu jau neesi puisēm, bet tu esi laļi jauka draudzini. Kā tev ir sauc? Elīne, ļoti prieks. Skaties, zini ko, iedalūdzu. Mēs tev iedalūsim šitās divas bumiņas. Tā, paņem cieši. Tā, lai tev varētu priekš skatītā redzēt, jā? Tā, pasaki mums burambārds, ej! Pasaki burambārds. Burambārds! O, ļoti labais! Zini ko? Un uzpūt šeit, uzpūt te! Atver roci tagad! Ej! Kas tas? Cik mums sanās mumiņas? Cik mums sanās protskaitīt? Četras! Iedalūdzu! Skaties, viens, iedalūdzu! O, tev veselās trīs, zinu, iedomāju, mēs padarīsim vienu triku. Skaties, nāc to. Nē, nāksim. Tā, atnāksim, jā, nāc, tu. Jā,
skaties, mēs pamēģinām abas divas rociņas. Abas divas rociņas, jā, tur ciet mērķi, skaties. Uztur tagad tu. Un buram vārdi. Pasties. Kā jums tas viss sanāk? Es nezinu. Jā, mums ir ekspert žūrija. Paldies uz jūs par uzmanību, lai labs vakars. Paldies! Es tādēļ.